Labdien! Prieks jūs visus redzēt Dieva namā šodien. Droši drīkst apsēsties, pabeigt teikumu līdz galam. Cik no jums ir šoferi? Jā, auto vadītāji, jebkur ir vadījuši auto. Jebkuram, pareizi sakot, pieredze ir tāda. Ko jūs pirmo darat, lai jūs sākt braukt? Nu, iekāpt mašīnai, esat apsēlušies, piesprādzējuši, noregulējuši sēdekli. Ko jūs nākamo darat? Spogulis, jā, spogulis aizmirst. Un tad jūs pagriežat atslēgu. Nē, to viņš dara pa ceļam, bet tad viņš pagriež atslēgu. Un arī katru dievkalpojumu, es domāju, kad mēs sākam, tad ir diezgan līdzīgs tās lietas. Varbūt liekas viņš garlaicīgs un pierasts, un mēs atkal un atkal daram vienu tās pašas lietas. Bet, lai mēs tuvoties Dievam, mums ir jānožēlo savu grēku, mums ir jāatstāja tās lietas, ko mēs esam šī nedēļa darījuši, jāatstāja lietas, ko neesam darījuši. Un jānožēlo visas tās lietas. Un arī šī dienā es gribu aicināt jūs, ka mēs nākam un atkal domājam, drīz nāks augšā jaunieši, viņi slavēs Dievu, viņi vadīs jūs un mani un draudzu pielūksmē. Izskatiet paši savus sirdis šī dienā, atkal pārdomājiet, kas ir bijis nepareizs, ko svētais gars ir runājis jūsu sirdīs, ko jūs esat darījuši, ko jūs neesat darījuši, lai šodien Dievs ar tevi var satikties. Tāpēc, ka viņš grib ar tevi satikties, un viņš ir šī vietā, jo tavs Dieva vārds stāv, saka, kur divi vai trīs ir sanākuši kopā Jēzus vārdā, tur esi viņu vidū, un es zinu, ka Dievs ir mūsu vidū, bet viņš grib ar tevi satikties, lai to ar viņu varētu satikties, tev jānojauc tās sienas, varbūt tev ir nepiedošana, varbūt pret kādu brāli, varbūt ārā pret kādu cilvēku, tev ir tāds dusmas vai naids, to visu vajag šodien nolikt Dievu rokās, jo viņš to visu var paņemt prom, viņš tev var dot mīlestību un prieku pat uz cilvēkiem, kur varbūt tevi ienīst, kur varbūt tevi skatās kā uz ienaidnieku tev, bet Dievs tev var dot prieku un mīlestību uz tādiem cilvēkiem. Un es tev tiešām aicinu, nāc pie Dievu. Viņš ir pats labākais, ko tu šodien var piedzīvot, un viņš šodien tev iepriecinās. Celsimies augšā un pateiksimies Dievam un nes savus grēkus pie Jēzus kājām. Dzīves Dievs, Tev pateicos, mans kungs Jēzus. Es Tev pateicos, mūžīgais Dievs, ka Tu esi labs Dievs. Ka Tu esi labs Dievs un ka mēs Tev šodien varam pielūkt. Jēzus, ka šī ir Tavu tauta, kur ir atnākusi kopā, lai pielūkt, lai slavētu Tev, Tavu vārdu, mans kungs Jēzus. Es Tev pateicos, mans kungs Dievs, ka mēs varam nākt un izsūdzēt savus grēkus Dievs. Atstāt, mans kungs, visas lietas, mans kungs Jēzus. Mazgā, Dievs, mūsu prāts, mūsu sirds, Dievs, Dievs, lietas, ko esam teikuši, kur esam aizvainojuši kā cilvēku, mans Dievs, Jēzus vārdā es Tev lūdzu, mans kungs, lai nāk, mans kungs, Tavu dziedināšanu, lai nāk Tavs prieks, mans kungs, lai mēs šodien varam satikties ar Tevi, mans Dievs. Tavs vārds, mans kungs, Jēzus, lai var nākt pār mūsu dzīvēm, ka mēs varam sastarties ar Tevi, mūžīgais Dievs. Es Tev pateicos, Jēzus, es Tev pateicos, Jēzus, ka Tu esi labs Dievs. Mans kungs, Jēzus, Tu esi labs Dievs, Tu esi labs Dievs, un mēs esam tauta, mēs esam tauta, mans kungs, Jēzus, un mēs pielūdzam Tev, mēs slavējam Dievs, mēs savus sirds un savus dzīves Dievs atnesam kā upurus Tavu altāru, mans Dievs, un mēs lūdzam Dievs, lai krīt uguns Dievs, ka mēs pareizi esam sagatavojuši šo upuru Dievs, ka mēs savus dzīves esam caurskatījuši, ka mēs esam nožēlojuši grēkus Dievs, un ka mēs gaidam Dievs šodien, mēs esam aplaistījuši altāru Dievs ar ūdeni, mans kungs, mēs gaidam Dievs,
lai tā uguns krīt no debesīm, Dievs, un lai tu aprišo upuru, Dievs, lai šis upurs, ko mēs šodien pienesam, ar savu ierašanos šeit, Dievs, ar savu lūkšanu, ar savu slavu, ar savu pielūksmi, lai tas tev ir patīkams, Dievs, lai tā tev ir smāržs patīkams, Jēzus, salda patīkams smāržs, mans kungs, Tev, es Tev pateicos, Jēzus, es Tev pateicos, mans kungs, Dievs, mans kungs, par visām lietām, Dievs, es pateicos, Dievs, par taviem bērniem, par šo pilsētu, Dievs, kad mēs esam šī pilsētā, kad Tu mūs esi Nolds šī pilsētā, Dievs, Alleluja, lai mēs Alleluja, kalpojam, Dievs, Alleluja. Lai mēs piederam, Dievs, šai sabiedrībai, Dievs, lai mēs varam ienest gaismu, Dievs, šī pilsētā sabiedrībā, Dievs. Es Tev pateicos, Dievs, arī par mūsu zemi Latviju, Dievs, ka Tu mums esi devis šo zemi, Dievs, ka Dievs vēl aizvien mums ir brīvība šī zemē. Teikt Tavu vārdu, Dievs, ka mūs neviens par to nenosod un neviens mūs neliek cietumā par to, ka mēs sludinam Tavu vārdu, Dievs. Es Tev pateicos, Jēzus, par brīvību, Dievs, ka mēs to bieži aizmirstam, ka mēs to nenovērtējam. Dievs, bet šodien, Tēvs, mēs pateicamies, Dievs, mēs pateicamies un pielūdzam Tev, Jēzus. Mēs pielūdzam kopā, Dievs, ar jauniešiem, Dievs, ar šo pielūksmes grupu, Dievs, lai viņi vada mūsu, Dievs, lai Dievs viņš dziesmas, Dievs, lai tās nav tikai dziesmas, Dievs, lai tā paties ir pielūksme, Dievs, Tev, Jēzus, kurai mēs varam pievienoties, Dievs. Ka Tu aizskar mūsu sirds, Dievs, ka Tu aizskar mūsu sirds, Dievs, ka Tu cauš, ka Jēzu atkal un atkal, Dievs, pats kungs Jēzu, es lūdzu, Dievs, aizskar, Dievs, savu draugus, mans kungs Jēzu, palīdz mums pietuvoties, Dievs, un ne tikai Tēvs, tad, kad ir viegli, Dievs, ne tikai tad, kad mēs gribam, tā ka mums sirstiņā jūtamies labi, Dievs, bet, Dievs, lai mēs varam pielikt piepuli, Dievs, lai tuvoties Tev, Dievs, lai meklēt Tev, mans Dievs, lai mēs pielikt tur savu spēku, mans Dievs, savu gribu, mans Dievs, lai meklēt Tev, lai atrast Tev šodien, Jēzus, es Tev pateicos, Dievs, es Tev pateicos, Jēzus, mans Dievs, un Dievs, lai mēs varam atstāt, nolikt Dievs, un atrast Tev šodien, Jēzus, atrast Tev, Jēzus, Tev pateicos, Dievs, halleluja, svētais Dievs, svētais Dievs. Stay.
pateicos Jēzus vārdā, kungs, ka Tu esi liels, varens Dievs, kungs. Dargais, dargais, cienīgais, svētais gars, mēs nespējam izprast un aptvērt, kungs, Tavus izmērus. Mēs nespējam aptvērt Tavu platumu, garumu un augstumu, Dievs, Tavu varas spēku un mēru, dargais Dievs, dargais glābēji. Bet mēs zinām, kungs, ka Tu esi glābējis, Dievs. Mēs zinām, dargais Dievs, ka Tu esi atdevis dargāko par manīm, Dievs, lai samaksātu, Dievs, manu parādu, kungs, lai izdzēstu manu apsūdzētājam varu pār mani, Dievs. Tu esi liels manā dzīvē, Dievs, pat ja es nesaprotu un neaptveru, kungs, cik liels Tu esi visumā, Dievs, pat ja es to nesaprotu, Dievs, tad es zinu, ka Tu liels esi manā dzīvē. Tu esi glābējs, Tu esi grēku galdētājs, Tu esi mūžīgs Dievs, kas davā spēku jaunai dienai, Dievs, kas dziedini dvēseli garu un miesu, Dievs, kas atjauno, kungs, Dievs, mani jaunai dienai, Dievs, kas katrai dienai dod maizi un padomu, Dievs. Tu esi liels manās vajadzībās, kungs, un es pateicos, dargais Dievs, un ar katru dienu, kungs, Dievs, Tu kļūsti lielāks manā dzīvē, Dievs, jo es nāku Tev tuvāk, kungs, jo mana sirds ilgojās Tevi vairāk, Dievs, jo mans prāts tiecās pēc Tevis, Dievs. Halleluja, Jēzus vārdā, es pateicos, kungs, Dievs, ka Tu esi devis mums brīnišķīgu spēku, brīnišķīgu varu, Dievs. Šodien, kungs, runā, Dievs, Tavā vārdā, šodien rīkoties Tavā vārdā, Dievs. Šodien gūt uzvaru Tavā vārdā, Jēzu. Un mēs neesam tikai kā tādi, kungs, Dievs, kas pazīstam Tavu vārdu vai noteikumus. Mēs esam tie, dārgais Dievs, kam ir vara rīkoties Tavā vārdā, kam ir vara saistīt tumsību, Dievs, kam ir vara nostāties pret slimībām un sargām. Mēs esam tie, dārgais Dievs, o dzīvais Dievs, nekā rakstu mācītāja Dievs, bet kā tādi, kam ir vara, dārgais Dievs, es pateicos, kungs, kad liels ir mans Dievs šodien, kungs, un mēs paaugstinam Tavu vārdu šodien, pāri visiem vārdiem, Dievs, pāri visām vērtībām naudai, pāri varām un valdībām, Dievs, ir Tavs vārds, mans Dievs, un Tu valdi, mūžīgais Dievs, šo sapulcis svētais gars, mēs atdodam Tavās rokās, Ņem, dārgais Dievs, savās rokās, katru dzīvi un katru sirdi, Dievs. Ņem savās rokās, kungs, Dievs, un veido pēc sava padoma, Dievs. Veido, dārgais Dievs, savam godam, savai slavai, Dievs, kas salauz, dārgais Dievs. Tu esi sacījis, ka tu aizlaustu, niedri nesalauzīsi, un kvēlošu dakti neizdzēsīsi, Dievs. Svētais gars uzpūt gara liesmu, Dievs, kungs, lai aizdegās sirdis, Dievs, lai tag svētā gar uguns, Dievs, mēs lūdzam Jēzus vārdā, jo bez Tava gara, Dievs, mēs nespējam aizsniegt debesis, Dievs, bez Tava gara mēs nespējam nostaigāt šodien. Dārgais Dievs, Tev lai ir slava, mēs Tevi pielūdzam un dodam godu, Tev cienīgais svētais, mēs šodien iestājamies par savu tautu, Dievs. Mēs šodien saistām Dievs, kas ir saistīta ar visiem šiem svētkiem, Dievs. Visu festeļošanos, Dievs. Visu algdievību, Dievs. Visus rituālus, Dievs. Mēs salaužam Jēzus vārdā par mūsu tautu, dargais Dievs. Un lai tajā vietā nāk svētība, Dievs. Lai tajā vietā nāk pielūgsme, kungs, Dievs. Lai tajā vietā nāk uzvara Jēzus vārdā. Lai visa šī ākstīšanās, Dievs, šī ņirgāšanās par Taviem iestādījumiem, Dievs, lai tā tiek izdaldēta Jēzus vārdā, lai šo tautu var saukt par tautu, kas ne tikai dzied himnu, Dievs svētī Latviju, bet kas dzīvo svētītu dzīvi, kas staigā svētītus ceļus. Mums ir vara iestāties par savu tautu šodien, Dievs, lai apkārt ir kari un kara draudi, Dievs. Bet Tu esi mūsu kungs, mans Dievs. Tu esi uzvarētājs, Jēzu. Un Tu esi mūsu stiprā cerība, Jēzus vārdā. Halleluja, cienīgais. Halleluja, mēs Tev pateicamies.
Mēs Tev pateicamies, Kungs, Tu cienīgs, Tu cienīgs svētais gars šodien kalpo, Tu cienīgas svētais gars šodien iztaisnot ceļu Dievus, atjaunot garā Dievus, dziedināt slimos Dievus, dargais glābēji, aizdeg gara liesmu ģimenēs, Kungs, mužīgais Dievs, Jēzu, mēs salūdzām, Kungs, Dievs, par ģimenēm, kas šodien ir šķirtas, Kungs, mēs iestājamies, svētais gars, ja Tu nedod mīlestību, Dievs, kur lai mēs viņu ņemam, Dievs, dargais, cienīgais, svētais gars, nāc un pieskries sirdīm, nāc un iemājo, Dievs, lai tā nav mīlestība, kas nāk no ārienes, no lietām, Kungs, bet no sirds, no iekšienes, ka tur deg šī uguns, ka tur deg šī svētā gara liesma. Halleluja, Jēzus vārdā. Halleluja. Es dzirdu, kā mēs teic, tavs vērts ir ļoti maz. Tiesi Tev pateicību un slavu, ka Tu mūsu mēlnās sirds esi šķīstījis un mazgājis, Kungs Dievs. Un pateicību, ka mēs vēlamies, Kungs Dievs, lai Tu mūsu pārveido un atjauno, Kungs Dievs. Un tas ir mūsu sirds sauciens uz Tevi, Kungs Dievs, atjauno, Kungs pārveido, Kungs Dievs, lai mēs kļūstam Tev līdzīgi, Dievs, Kungs. Lai visi šie vārdi, Kungs Dievs, lai nav tikai vārdi, Kungs Dievs, bet lai tie nāk no mūsu sirdīm, Kungs, uz Tevi, Dievs.
Dievs, kungs, aizskar mūsu sirds, kungs, atjaunotās, kungs, Dievs, lūdzu, piepild mūs, kungs, pagodinies mūsu vidū, kungs, Dievs, es lūdzos, lai šī pielūksme būtu Tev patīkama, kungs, Dievs, tiešām svētais, kungs, Dievs, Tu varenais, kungs, Dievs, visas tautas vēlas Tev slavēt un teikt, kungs, Dievs, arī šī tauta vēlas Tev slavēt un teikt, kungs, Dievs, par Tavu vareno spēku, kungs, par Tavu svētu, kungs, Dievs, jo Tu esi tā cienīgs, kungs, Dievs, svētums un gods, lai ir, kungs, Tev, kungs, lai būtu tas, kas Tev pagodin, kungs, svētais, kungs, Dievs. Svētums un gods, vara un spēks, mums vienmēr, kas sagaidā mums. Katram, kam tautā, pietoņā mums saulē, un Dieva ģēru pagodinās. Svētums un gods, vara un spēks, mums labs Dievs, un ka mēs esam Tavu tauta, ka mēs esam Tavu radījumi, Dievs, ka, Dievs, mēs neesam
evolūcijas procesā radušies, Dievs, bet mēs esam Tavu roku darbs, Dievs, brīnišķīgi radīt mans, Dievs, pēc Tavas gudrības, Dievs, pēc Tavu padomu, mans kungs Jēzu. Es Tev pateicos, Dievs, ka mēs šodien varam pielūgt Tevi, radītāju, radītāju, visu varu no Dievu, kurš ir radījis ne tikai mūsu Dievs, bet arī zem, pa kur mēs staigājam, Dievs, ka Tu esi radījis šo brīnišķīgo pasauli, Dievs, kur mēs apbrīnojam, Dievs, kad mēs kaut vai skatāmies bildes, Dievs, mūsu pāriet trīsas, Dievs, par to, cik brīnišķīgi Tu to visu esi radījis, Dievs. Es Tev pateicos, mans kungs, Dievs, Dievs, par tām miljārdu zvaigznēm, Dievs, par galaktikām, Dievs, kur cilvēku prāts nespēj ne aptvert, ne izskaitīt, Jēzu, Tu esi radītājs, Dievs, un Tavā priekšā, Dievs, un Tavā priekšā, Dievs, ir katru cels, vien dienu locīsies, Dievs, katru dienu, Dievs, ik vien dienu, Dievs, katru mēlē atzīst, ka Tu esi valdnieks, Dievs, ka Tu esi radītājs, Dievs, ir katrs viens acīs, Dievs, ka Tu, Jēzu, ka Tev pieder gods, ka Tev pieder slāva un pateicība, Dievs, jau šodien, Dievs, jau šodien mēs gribam Tev pielūgt, jau šodien mēs gribam snest Tev slāvu un pateicību, Dievs, mēs gribam jau šodien, Dievs, pienest to labāko no savas dzīves, Dievs, Dievs, to labāko upuru no sevis, mans kungs. Mēs gribam nolikt, Dievs, to Tavā priekšā, pie Tavām kājām, Dievs. Jēzus, es gribu, mans kungs, Dievs, es lūdzu svētais gars, pagūdinies mūsu dzīvēs, pagūdinies mūsu sirdīs, Dievs. Jēzus, lai šī atmosfērā, Dievs, kad mēs pielūdzam, kad mēs slavējam, Dievs, lai dziedināšanas nāk, Dievs, lai atbrīvošanas nāk, mans kungs, Dievs, lai tas, kurš ir Dievs, izslāps pēc Tevis, lai šodien Dievs šinīs atmosfērā Dievs, lai viņš atkal var piepildīt, tikt ar Tevis, mans kungs, Jēzus, ar Tavu dzīvības ūdeni, Dievs, ar Tavu dzīvības ūdeni, Dievs, es pateicos, Dievs, jo tur, kur ir Tavs gars, Dievs, tur ir dzīvība, Dievs, tur, kur ir Tavs gars, Dievs, tur ir brīvība, mans kungs, Dievs, halleluja, es Tev pateicos, Dievs, ka mēs staigājam, Dievs, Tavā brīvībā. Mēs esam uzvarētāji, Dievs, tāpēc, ka Tu esi uzvarējis pie krusta Golgatā, Dievs. Es Tev pateicos, Dievs. Halleluja, Jēzu. Mēs pielūzam Tevi, Jēzu, Dieva dēls. Halleluja. Jūs esi labs cienīgais. Halleluja, Jēzu. Viņš nomira visu grēku.
Halleluja, mēs slāvējam Tevi, Dievs. Mēs pateicamies, ka Tu esi tagad šeit, Kungs. Paldies Tev. Paldies, ka mēs varam atnākt pie Tevi, Kungs. Paldies, ka mēs varam slāvēt Tevi, Dievs. Paldies Tev par visu, ko Tu izdarīji priekš mums, Kungs. Ka mēs varam nākt pie sava debesu Tēva. Paldies Tev. Paldies, ka Tu nomiri par mums. Paldies, ka Tu paņēmi mūsus grēkus, mūsu slimības. Paldies par Tavu uzvaru, Kungs. Un mēs atnācam šodien šeit, Kungs, lai pagodinātu Tev, lai pienest Tev visu slavu, visu godu, Kungs. Tu esi cienīgs, Tu esi svēts, Kungs. Mēs gribam godināt Tev, mēs gribam slavēt Tev, Kungs. Tu teici, ja mēs to nedarīsim, tad akmeņi, viņi sāk slavēt Tev, Kungs. Tu esi cienīgs, slava, slava, slava Tev. Slāva Tev, Dievs, slāva Tev, slāva, mēs pateicamies Tev, Kungs. Tu esi varens, Dievs, Tu esi mūsu Tevs, Tev nav nekas neiespējams. Paldies, Dievs, paldies Tev, Kungs, lai slāvēts Tavs vārds. Halleluja, Kungs, halleluja. Tev pasakos par to, ka
jo vairāk mēs tuvojamies Tev, jo mēs vairāk izbaudam Tavu mīlestību, un jo vairāk mēs ieraugam Tavā gaismā, Dievs, kāds esi Tu, un kad mēs saprotam, ka mēs nespējam to pat izskaidrot vai aptvert, Dievs, kad mēs iemīlam Tev ar vienu vairāk, Dievs, mēs gribam tuvoties Tev, Dievs, un šai rītā tas ir tas, ko mēs vēlamies, Dievs, tuvoties Tev, iepazīt Tavu vaigu, Dievs, iepazīt Tavu sirdi, Dievs, vienkārši būt Tavā tumā, Dievs, būt Tavā mīlestībā. Dievs, ieraudzīt Tavu svētumu. Un mēs gribam, Dievs, būt tie Tavi bērni, Dievs, kas stāv un Tavu troņu priekšā, Dievs, un vienkārši slavējam Tevi, Dievs, atdodam Tev visu godu, jo Tu esi cienīgs. Jo Tu esi cienīgs, Dievs, ka Dievs, viss nav par mums, viss nav par mūsu vajadzībām, bet viss ir par Tavu slavu, par Tavu godu, Dievs, un šai rītā tas ir tas, ko mēs vēlamies, Dievs. Teikt, ka Tu esi varens, Dievs, ka Tu esi mīlošs, Dievs, ka Tu esi svēts, ka Tu esi neatkārtojams, ka Tu esi viss tas, ko es pat nespēju vārdos izteikt, Dievs, ka Tu esi viss tas, kas mums tik ļoti vajadzīgs, Dievs, un tāpēc mēs stāvam Tavu svētumu priekšā, Dievs. Mēs gribam tuvoties Tev, mēs gribam būt Tavā svētumā pie Tavas sirds, Dievs, lai mēs, Dievs, spējam izteikt šos vārdus, kā mēs varam Tevi pielūkt, kā mēs varam Tevi slavēt, ja Tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs, Dievs, un tiešām, kad mēs varam tuvoties Tev, Dievs, šai rītā, lai iepazītu Tavu svētumu. Dievs, un Tavā svētumā pazūd visas lietas, Dievs, kas varbūt šai brīdī liekas tik svarīgs, Dievs. Bet tad, kad mēs, Dievs, nododam savu dzīvi, Dievs, Tavai pielūksmē un Tavai slavai, Dievs, kad tik daudzām lietām pazūd jēga, Dievs, un Dievs, tik daudzām citām lietām uzrodās pilnīgi citi jēga, Dievs. Šai rītā mēs gribam vienkārši būt šai Tavā tūmā, Dievs, šai Tavā mīlestībā, Dievs, vienkārši Tevi slavēt, Tevi pielūkt, lai Tavs vārds tiek pagodināts. Mēs mīlam Tev, Svētais Gars, mēs mīlam Tev, Jēzus, mēs mīlam Tev, Dievs, un Tev, lai viss slāva, Tev, lai viss gods, jo Tu esi cienīgs, Tu esi cienīgs. Un šodien uzkrit, kā sniedziņš uz galvu, šī iespēja vadīt dievkalpojumu. Tāpēc piedodiet, ja nebūs tik daudz sagatavots, varbūt lietas, bet mēs turpināsim pēc parasto ierasto kārtību, un tāpēc aicinu cilvēkus, kuriem ir kādas liecības, lūdzu, nāciet, padalieties ar to, ar draudzi. Alleluja. Arī mani maza liecībiņa. Divas nedēļas apakaļ atcerieties, ar ko es iesāku. Nu, redziet, cik forša liecība ar kruķiem šeit priekšā, vai ne? Šodien divas nedēļas rīņķi, redziet, es stīri štrems un taisnu muguru, vai ne? Tiešām Dievs ir brīnišķīgs. Un te man iznāca tāda maza saruna ar vienu mācītāju. Un viņš saka, jā, man arī bija tāda paša diagnoze. Es līdz pusgadam smagi mocījos. A tev pat mēnesis nav pagājis. Slavu Dievam, tiešām Dievs ir brīnišķīgs. Un tad man ir vēl divas lietas, ko jums teikt. Otrā lieta, pirmā vis, šī liecība, otrā lieta par vīriem. Jūs atcerties, ko es pagājušajā dienu stāstīju? Vīri, paceļ rokas, kas atceras. Kas nebija tie neceļ, jūs nedzirdējāt. Aha, ir. Tātad mums otrajā datumā, zaļās ceturtdienā, mēs sanākam kopā, un tas būs vakarā, sešos sākam nākt kopā, un vieta būs ļoti skaista vieta, daudzi zina šo vietu, tā ir tāda vietiņa, dāča, tā, es tā forši pateicu, dāča, tā būs dārziņos pie mācītāju.
tad, ja man neuzdodas jautājums, kas tur būs? Es jums varu atbildēt. Es būšu, Igors tikko pacēla roku, viņš būs, mācītājs Edgars būs. Un ziniet, ko es gribētu teikt? Ne es aicinu. Es zinu arī, ka vēl kādi brāļi būs. Es zinu, bet es katru vārdā neteikšu. Jo ir aicināt ik viens vīriets, kas grib būt arī zēni, kas grib saņemt no Dieva. Un pats galvenais, ne es jūs aicinu, ne mācītājs aicinu uz šo tikšanos, bet es zinu, to aicina pats kungs, svētais gars. Un tieši viņi vadīs šo tikšanos. Un es zinu, ka tas būs ļoti jauki. Tie, kas šodien nav uz vietas un ierakstu klausās jebko, kas ir dzirdēju šo aicinājumu, jūs ziniet, ka tas aicinājums tieši tev personiski. Un tur man vairs nav ko piebilst. Ja Dievs aicina, cilvēkam tur nav ko piebilst. Jo tas laiks būs piepildīts. Kalpos svētais gars, kalpos mums Dievs. Tā, un tad mēs esam nonākuši pie ļoti interesantas lietas, kā katru svētdienu mēs ziedojam. Mēs esam atnesuši, ko sagatavojuši. Mēs esam sadavuši kādu dāvanu. Bet ziniet, es gribētu šodien tādu mazu jautājumu uzdot. Kāpēc jūs šodien esiet šeit? Kāpēc šodien jūs esiet šeit? Es dzirdu, lai satiktos ar Dievu. Slavu Dievam. Varbūt kāds ir atnācis sajūtis tādu kā aicinājumu, tādu grūdienu, tādu, nu, tādu vēlmi es gribu būt Dieva namā. Slavu Dievam, tu esi īstajā vietā. Kāds ir saņēmis no kāda drauga vai sievas, no bērniem, braucam. Tu esi pareizā vietā. Jo Dievs šodien kalpos tev. Ne cilvēks, ne brāli. Bet ja kāds ir atnācis un gribējis dzirdēt mani, mācītāju, vēl kādu, tas ir garām. Tad var iziet mierīgi ārā un pagaidīt, ka mēs šeit saņemām kalpošanu no Dieva. Pēc tam varēs parunāt, ja kāds gribēs. Bet ticiet man, šeit ir pareizā vieta. Šeit ir pareizā vieta, kur es nācis. Un te varētu teikt, ar ko tas sakars ar desmito tiesu atdošanu. Bet tieši šeit ir ļoti svarīgi. Saprast, ka jebkura lieta, ko mēs darām, tā ir došana. Jebkura lieta, ko mēs savā namā darām, tā ir došana. Visbiežāk šeit atnākam dodam, tas ir labs. Bet savos namos bieži vien tas nav nemaz tik labs. Kādreiz mēs slamājamies, kādreiz mēs paceļam balsi, kādreiz mēs neuzklausam. Tā nav došana. Tā nav tā labā došana. Jo mūsu mērķis ir vienmēr ir saņemt mūžīgo dzīvību. Un lai mūžīgo dzīvību saņemtu, mums ikdienas, ik stunda, ik minūte ir jādzīvot kā priekš kunga. Un ja mēs dzīvojam kā priekš kunga, tad katra minūte ir jābūt pārdomātai, kur mēs pārvaldam savus miesu, kur mēs pārvaldam savus iegribas, ka mēs nedzīvojam pēc iegribām, jeb kādām citām lietām, bet mēs dzīvojam Dieva garam. Jo Jēzus teica, es savā vietā atstāju svēto garu. Un ka mēs esam ar svēto garu, nav neviena lieta mums par grūtu. Ticiet man, nav par grūtu. Es savos 30 kristiešu gados esmu izgājis cauri tādiem etapiem, kur es esmu bijis nepaklausīgs un darījis pēc sava un runājis pēc sava. Tas viss nesis sāpes. Bet no tā laika, kad es sāku kontrolēt sevi, nevienmēr izdodas. Ar lietas iet uz labu.
Mums jau mājās ir tā, tagad biškus augstāks, runāks, skaļāk, nelāmājas neko, biškus jau izliekās diskomforts. Lamāšanās kā tādas vairs nepastāv. Apsaukāšanās tādas nav. Un jūtu, ka Dieva gars strādā. Un Dieva gars strādā. Un ziniet, interesanti, es šo nedēļu lasīju tādu rakstu vietu, ļoti interesanti, kur Jēzus nāca un skatījās. Viņš skatījās, kā bagātie nes traukā. Un tad nāca atraitne, nabadzīga atraitne, un nadeva pēdējo. Un ziniet, interesanti, es tad doma bija. Un Jēzus skatās uz mums katru dienu. Skatās katru dienu uz mums, kā mēs dodam mīlestību, kā mēs dodam laiku saviem mīļajiem. Un tas ir tik svarīgi. Arī kādreiz ir dzirdēts, tagad uzliks stulītā ziedojuma trauku, uzliks ziedojuma trauku, un tur redzēt ir vairāki. Te ir vairāki. Kāds šo redz kā kaste? Bet ziniet, interesanti, šī atraikne, kas nāca, viņa neredzēja. Šis bija altāris. Viņa nesa ar drebošu sirdi, ar gaidām, ar ilgām. Jēzus turpat bija uz vietas, bet viņa jau gāja ar tīru sirdi. Un Jēzus teica, viņa ir vairāk par visiem devusi. Viņa iedeva savu pēdējo, viņa savu padomu. Viņa atdeva visu sevi tajā brīdī. Un šodien es saku, šķīstīsim savus sirdis. Pirms nesam savu sagatavoto ziedojumu, noliksim galvas un īsā lūkšanā lūdzam, es palīdzēšu. Debes Tēvs, Tu sagatavo manu sirdi, Tu sagatavo sirdis, Debes Tēvs, lai mēs varētu būt šķīsti, Debes Tēvs, ka mēs varētu būt kā šī atraikne iet un dod, Debes Tēvs, šo upuri, Debes Tēvs, šo desmito tiesu, Debes Tēvs, lai mēs varētu, Debes Tēvs, dzīvot saskaņā ar Tevi, Debes Tēvs, un saņemtu Tavu svētību, Debes Tēvs, it visā, Debes Tēvs, lai mēs būtu mīlestībā un šķīstībā, Debes Tēvs, ik minūti, sekunde, Debes Tēvs, lai mūs atverās mūsu sirdis, Tavai lietai, Debes Tēvs, Tavam spēkam, Debes Tēvs. Alleluja, Debes Tēvs. Šķīst un svētī, Debes Tēvs, mūsu ikvienu. Alleluja, Debes Tēvs, Tu esi varens. Amen. Nesīsim šo upuri. Gaismi, Dievs, kas labi būs, tāpat labi. Jā, slavu Dievam. Slavu Dievam atkal par Dievu žālastību. Kas šodien ir par svētdienu? Kā saucās šī svētdiena latviešu tautā? Nākošā? Nē. Kad ir lieldienas? Nu, ir šodien pūpuls svētdiena? Nav? Kad lieldienas? Vēl viens svētdien tālāk. Vēl viens svētdien. Nu, kur tad es dzīvoju? Labdien. Nu, jāsaka, ir labdien. Labi, Dievvārds no tam nemainās. Es tā biju tā aizdomājies un tā sajūtos ļoti vainīgs un ļoti nokavējies, kad šī pūpuls svētdiena. Nu nekas,
Var divreiz svinēt, Gunārs saka, ja? Nu, svinēsim divreiz. Bet es dievvārdu esmu domājis par šo svētdienu. Redziet, kā datumi. Vienalga tas ir viss noticies 2000 gadu atpakaļ tur patās. Un tie principi un tā vēsts, ko Jēzus ir ienesis. Ziniet, šorīt interesanti. Es braucu ar mašīnu, un tas man vēl tādu pārliecību skatos. Viena sieviete iet ar pūpolu zariņiem. Un es tā, jā, ir pareizi. Un tā, domāju savā galvā un eju savu staigāšanu un savu domu. Es jums varu pateikt, kas ir pūpolu svētdiena? Kas šodien ir Izraēlā, tie bija palmu svētki. Dievs kā ķēniņš iejāja Jeruzalemē. Tas notika 2000 gadu atpakaļ. Un es viņus gribu vilkt šodien kā paralēles, ka Dievs kā ķēniņš ienāca manā dzīvē. Es ar daudziem esmu runājis par to, un daudzas liecības esmu dzirdējis par šo stāvokļa izmaiņu, kas notiek pie cilvēka, kad Jēzus ienāk viņa dzīvē. Un ziniet, viņas ir tik dažādas, tik dažādi notikumi ir notikuši. Mana dzīve līdz Kristum. Un mana dzīve, kad Kristus ienāca. Un vienalga es šodien gribu runāt, kaut varbūt tās nedaudz, nepilnīgi, bet par šo notikumu. Un lūk, tāpēc jau laikam arī es esmu sagatavojis vairāk kā to garīgo daļu šim notikumam. Nevis šo burtisko notikumu, kas notikās. Un šeit ir Jāņa evaņģēlijā 12. Nodaļā, no 12. Pantiņa. No 12. Pantiņa. Otrā dienā liels ļaužu pulks, kas bija nācis uz svētkiem, dabūjuši zināt, ka Jēzus nāk uz Jeruzālēmi, ņēma palmu zarus un izgāja viņam pretī kliekdami. Ozjāna slavēts, kas nāk Dieva tā kunga vārdā, Izraela ķēniņš, bet Jēzus atradis jaunu ēzeli, uzsēdās tam virsū, kā rakstīts, nebīsties Cijānas meita, redzi tavs ķēniņš, nāk sēdēdams uz ēzeļa kumeļa. To visu viņa mācekļi sākumā nesaprata, bet kad Jēzus bija ticis apskaidrots, tad viņiem ienāca prātā, ka tas par viņu bija rakstīts un ka tāpēc tie viņam to bija darījuši. Šādu liecību nodeva ļaudis, kas pie viņa bija bijuši. Kad viņš Lāceru bija saucis no kapa un uzmodinājis no miruņiem, tāpēc arī tauta viņam bija gājusi pretīm. Ka viņa bija dabūjusi zināt, ka viņš šo zīmi bija darījis. Bet farizēji runāja savā starpā. Jūs redzat, ka jūs nekā nespējat darīt. Redziet, visa pasaule iet viņam pakaļ. Lūk, kāda interesanta rakstu vieta. Un patiesībā nav jau svarīgi, vai tā ir viena nedēļa iepriekš, divas pirms tam vai trīs pēc tam. Raksti netiek atcelti un viņu nozīme nemainās. Un šeit notikums ir tāds, kad ir pienācis laiks, vecajā darībā šie vārdi tiek apstiprināti. Un kad bija pienācis laiks, tad Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē. Kad bija pienācis laiks manā dzīvē, tad es kādā vietā sastapos ar Jēzu Kristu. Kad bija pienācis laiks, un mēs vienmēr varam uzdot jautājumu, kas tas bija par laiku. Un uz daudziem no jums skatoties, zinot jūsu liecības, zinot jūsu stāstu, ne tā kā visiem, bet daudziem no jums tas bija kritisks laiks, kas atradās uz robežu, dzīvot vai mirt. Bija pienācis laiks, un tajā laikā Izrēla kalpošana Dievam,
Izraela kalpošana Dievam bija tik tālu samaitāta, kad Izraels Dieva balsi nebija dzirdējuši 400 gadu. Dieva tauta, kur ir mantiniece sarunāties ar Dievu, baudīt Dieva tuvumu, 400 gadu nebija dzirdējuši Dieva balsi. Lūk, bija pienācis laiks. Tauta gāja savā padomā. Tauta kalpoja savā padomā. Es jums pateikšu, šodien es dzirdu tik daudz apkārt šo pašu tautas nopūtas, tautas stenēšanu zem smagu jūgu, zem grūtībām, zem nepārvarāmām lietām. Tauta nopūšās, tauta emigrē, tauta atstāja ģimeni, tēvu, māti, sievu, ģimeni, dodās meklējumos, lai varētu izdzīvot. Lūk, un šādā laikā Izraels, kas kalpo Dievam, gana pēc sava padoma. Gana pēc sava padoma. Pagājušā svētdienā bija pie mums ciemos bīskaps. Un viņš runāja par Dieva svēto garu. Atceraties. Viņš sludināja par Dieva svēto garu. Ko mēs šodien darām un kā mēs šodien darām? Un kā vārdā mēs šodien rīkojamies un darām? Ziniet, es jums pateikšu. Tad, ja mani vada mans padoms, es jums pateikšu, kas notiekās, es ievācu informāciju par katru cilvēku, lai es viņam varētu tuvoties tajā informācijas līmenī vai netuvoties. Tik daudz cilvēku šodien izvairās, tik daudz šodien saka, mēs ar tiem nabagiem, mēs ar tiem skrandaiņiem, mēs ar viņiem nē. Mums vajag augstāku kalpošanu. Mums vajag tādu baznīcu vai tādu un tādu draudzi. Mums vajag kaut ko īpašu. Viņi meklē sev kalpošanu pēc sava padoma. Tad, kad nāk svētā gara padomas, Izraels svētā gara balsi, praviešu balsi nav dzirdējuši 400 gadus. Tad, kad manā sirdī un manā dzīvē ienāk padoms no svētā gara, es vairs neskatos un nevāc informāciju, kas ir ar šo cilvēku, bet mana sirds ko dara? Viņam ir vajadzīga palīdzība. Ir atšķirība. Milzīga atšķirība. Un Jēzus nāk šādā posta vietā. Jēzus nāk šādā posta vietā. Viņš jau tik daudz ir darījis lietas, kad viņu meklē nogalināt. Viņu meklē nogalināt. Viņš grauj kopā kalpošanu, pastāvošo. Viņš grauj kopā naudas pelnīšanu, naudas atmazgāšanu. Viņš grauj kopā. Viņš nesludina tieši pret naudu. Viņš nesludina tieši pret labklājības evaņģēliju. Bet tā vēsts un tas veids, kā viņš nāk, sludina par to. Sludina par to. Kādā vietā Izraela ļaudis saka. Izraela ļaudis dod liecību par Jēzu, kas ienāca manā dzīvē, kam vajag mājot manā sirdī. Un Izraela tauta par viņu dod liecību. Viņš nesludina un nerunā kā mūsu rakstu mācītāji. Viņš runā kā tāds, kam ir vara. Kā tāds, kam ir vara. Šeit, šajā te rakstu vietā, kas Izraēlam bija raksturīgs? Bija kādas lietas, kas bija raksturīgas, ko bija jādara. Un tie bija trīs svētki gadā. Tie bija paskā svētki, obligāti. Tie bija vasaras svētki. Un tie bija būdiņu svētki.
trīs obligāti pasākumi, kur Izraēlam bija jāpiedalās. Un Izraēlam bija tāds teiciens vai tādi centieni, obligāti šos svētkus svinēt Jeruzalemē. Obligāti. Izraels bija skaisīts pa visu pasauli. Sinagoga ir šeit, sinagoga ir Talsos, sinagoga ir Sabilē, droši vien Anglijā un Norvēģijā, un viņi bija skaisīti pa visu pasauli. Bet tad, kad viņi nāca kopā šajā paskās svētkos, šajā te nozīmīgajā dienā, ko Dievs ir nolicis, kad viņi nāca kopā, tad viņi sacīja tā. Šogad mēs svinēsim lieldienas Latvijā, Anglijā, vienalga tur, kur viņi dzīvoja, bet nākošs gad Jeruzalemē. Un tā viņi nāca kopā ar šo domu, ar šo tieksmi, ar šo centienu uz Dieva pilsētu, kur reiz stāvēja uz Dieva godība, kur Dievs parādīs manifestāciju. Un lūk šeit, doma ir apmēram tāda, kad Izraels vienā lieldienu pasākumā tika uzskaitīts, cik jērus Izraels ir upurējis, paskās svētkos. Un tika saskaitīts 256,500 jēru. Apmēram pēc tādiem aprēķiniem vienu jēru upurēja uz 10 cilvēkiem. Un tagad, ja mēs parēķinām šo ciparu ar 10, mums iznāks paskā svētki, ap 2,5 miljonu cilvēku saplūda Jeruzalemē. Ja domājaties, tā ir masa. Toreiz Jeruzalema nebija kā tagad. Turpat tās ir Betlēme, beidzās Jeruzalem, sākās Betlēme. No mūra līdz mūrim 10 metri apmēram. Ja? Tāda apmēram. Toreiz tie bija 8 kilometri. Un Jēzus atrodās Betānijā. Un viņš dodās, ziniet, daudz iznāca skatīties, mironis uzcelt. Man kāds vīrs sacīja tā. Es saku, draugs, tu tā netālu dzīvo, kad tu nāks uz draudzi. Nu, tad, kad tur sāks cilvēki krist gar zemi. Es gribētu sacīt, kad viņš teica, nu tad, kad mironi celsies augšām. Tur bija mironis uzcēlies. Un tur bija sanākuši cilvēki. Bariem, tūkstošiem. Un viņi tagad, ziniet, ko viņi redzēja? Romiešu jogu. Romiešu jogs izpaudās tādā veidā. Neviena grāmata, nekad. Tik daudz nav runājis par sociālām problēmām kā Bībele. Neviena grāmata nekad tik daudz nav runājis par sociālām problēmām kā Bībele. Un Bībele mums saka, ja strādniekam vakarā nesamaksāja dienas algu, tad ģimene tajā dienā neēda. Bībele ir ļoti sociāla grāmata. Un šādā laikā, kad Izraels atrodās zem romieša jūga, zem tautieša jūga. Ko viņi gaidīja? Mesija. Padzīs sēn ienīsto Romas impēriju. Noslaucīs. Ziniet, tāds skats līdz tam nebija redzēts. Pūlis iet no muguras. Un sauc Ozianna, augstībā, kas nāk tā kunga vārdā. Ziniet, ko nozīmē vārds Ozianna? Glāb tūlīt, tiešā tulkojumā. Ozianna nozīmē glāb tūlīt, kas nāk tā kunga vārdā. Un tāds pūlis iet no muguras. No Jeruzalemes.
Otrs pūlis nāk pretīm. Otrs pūlis nāk pretīm. Mesija nāk. Mesija nāk. Es jums gribu nedaudz pastāstīt. Lai mēs saprastu šo lieldienas notikumu, kā viņa tiek svinēt šī lieldienu notikums, vai visi lielie svētki, ne tikai lieldienas. Šī tradīcija ir tāda. Ir lielais galvenais altāris. Ir lielais galvenais altāris, kur pienes dedzināmos upurus. Un visa tauta, šie visi lielie svētki svinējās 7 dienas. Svinējās 7 dienas. Un visa tauta katru dienu iet riņķī šim altārim. Un ko viņi dara? Katru dienu vienu reizi. Bet 7. dienā viņi iet riņķī 7 reizi. Un ko viņi dara? Atvērsim 118. psalmu. Atvērsim 118. psalmu. Un ko viņi dara? No 113. līdz 118. psalmam tie ir pēdējie psalmi, kas ir slavas psalmi Dieva vārdā. Un tagad, ko viņi dara šī tauta? Teiciet to kungu, jo viņš ir mīlīgs, un viņa žēlastība paliek mūžīgi, viņa šo dzied un skaita. Tādēļ, saka Izraels, tiešām viņa žēlastība paliek mūžīgi, tā lai saka arī Ārona nams. Tiešām viņa žēlastība paliek mūžīgi, tā lai saka visi, kas bīstas to kungu. Tiešām viņa žēlastība paliek mūžīgi, bailēs un nomāktības bēdās. Es piesaucu to kungu, un viņš paklausīja, un mani atsvabināja. Tas kungs ir ar mani. Es nebīstos nenieka, ko cilvēki man darīs. Tas kungs ir ar mani, lai man palīdzētu. Tādēļ es droši noskatīšos saviem ienaidniekiem, gavilēdams uzvaras priekā. Labāk ir paļauties uz tā kunga, nekā cerēt uz cilvēkiem. Labāk ir paļauties uz to kungu, nekā cerēt uz dišciltīgiem. Visas tautas bija aplēnkošas mani, bet tā kunga vārdā es viņus izdeldēju. Viņi bija apgājuši man visapkārt, bet tā kunga vārdā es viņus iznīcināju. Viņi lidoja ap mani kā bišu spieti, bet viņi izdzisa kā uguns ērkšķos. Tā kunga vārdā es viņus uzveicu. Mani grūstin grūda, lai es kristu, bet tas kungs man palīdzēja. Tas kungs ir mans stiprums un mana slavas dziesma. Viņš ir mans glābējs. Gavilis un uzvars prieks atskan taisno teltīs. Tā kunga labā roka dar varenus darbus. Tā kunga labā roka ir augstu pacelta. Tā kunga labā roka dar varenus darbus. Es nemiršu, bet dzīvošu un sludināšu tā kunga darbus. Tas kungs mani gan smagi pārmācīja, bet tomēr nenodeva nāvēji. Atdariet man taisnības vārtus. Es ieiešu pa tiem un pateikšos tam kungam. Šie ir taisnības vārti. Taisnie pa tiem ieies. Es pateicos tev, ka tu mani paklausīji un esi mans glābējs. Akmens, ko namdari, atmetuši pie malas, ir kļuvis par stūra akmeni. Tas ir tā kunga darbs, un tas ir brīnums mūsu acīs. Šī ir tā diena, ko tas kungs devis. Priecāsimies un līksmosimies šī dienā, a kungs palīdzi. A kungs, lai labi izdodās, slavēts, lai ir kas nāk tā kunga vārdā. Mēs raidam jums pretī savu svētību no tā kunga nama. Tas kungs ir Dievs, viņš ir mūsu gaisma. Izraisiet deju vijas, graznojieties paši ar vītnēm un zaļumiem un graznojiet tā ar altāri līdz pat tā ragiem. Tu esi mans Dievs, es tev pateicos, es tevi slavēšu, mans Dievs. Teiciet to kungu, jo viņš ir mīlīgs, tiešām
viņa žēlastība paliek mūžīgi. Lūk, kāds notikums notika šajos svētkos. Kāds pacilājums bija šīm dvēselēm un viņiem izlikās, lūk, mums pietrūks tikai vadonis. Lūk, bet akvai, paskatieties, ko izdara šis te Jēzus. Mums ir jāzina viena lieta. Ko mēs zinām par ēzeli? Nu, jā, lielām ausīm, resnu vēdu ar tievām kājām. Spītīgs. Vēl kaut kas mums ir zināms. Nesmuks. Vēl kaut kādi komentāri. Ēzelis, austrumu zemēs, dišciltīgs dzīvnieks. Un tātad ķēniņš, ka viņš dodās karā, viņš jāizirgā. Apruņojies ar ieročiem. Bet tad, kad ķēniņš vai pravietis nes miera vēsti, viņš nāk ar ēzeli. Šeit, kas notiekās? Jēzus paņem ēzeli. Citos evaņģēlijos aprakstīts, tur ir tāds stāsts, kad tur speciāli kā pravietojums, kā zīme mācekļiem. Šeit ir vienkārši. Viņš uzkāp ēzeļa mugurā. Viņš tik zīmīgi pasveitroja. Es neesmu nācis pret romiešiem. Es neesmu nācis Izraēlu piepildīt jūsu fantāziju. Es neesmu nācis. Mērķis ir cits. Mērķis man ir cits. Tik ļoti bieži raksturīgi šodien draudzēji. Draudzēji ir mērķis. Draudzei ir redzējums, draudzei ir virziens, un tik bieži tas nav bībelīgs. Tik bieži tie ir cilvēku prāti, sametušies kopā un dodās vienā virzienā, un vēl kādi kliedz, Ozjāna, dod uz priekšu, tev labi sanāk. Un tā kā uz zemo startu. Draudzei mērķis ir uzrakstīts Dieva vārdā. Konkrēts mērķis. Un lūk, Jēzus saka, es neesmu nācis, lai apmierinātu jūsu ambīcijas. Jūs domājat, ka tauta dzirdēja? Jūs domājat, ka tauta būtu varējusi dzirdēt, ja viņš satracinātā pūlī būtu teicis? Jūs kļūdaties? Psalmu grāmata. Izraēlā katram zēnam bija jāzina no galvas psalmu grāmata. Tātad Izraels zināja, ko nozīmē, kad viņš uzkāpa ēzelim mugurā. Tā bija konkrēta valoda. Es nāku ar mieru. Es nesu miera vēsti. Tik ļoti bieži. Mēs kaut ko dzīvē ejam un darām. Un Edž šodien pieminēja. Mēs darām ilgstoši. Mēs darām sistemātiski. Un mēs sakām, nekas jau nemainās. Atkal un atkal man ir jāiet un kaut ko ir jādara. Atkal un atkal. Liekam atšķirību. Jēzus negāja prāta, miesas vai praviešojumu vadīts. Kaut gan praviešojumu vadīts viņš gāja, bet viņš negāja miesas prāta spēkā. Tad viņam bija jāmūk tālu projām. Viņš gāja Dieva gara vadīts. Pašā uguns peklē. Viņš gāja uz Golgātu. Uz kurien mēs ejam, draudz? Pareizi, uz kurien mēs ejam. Daudz no mums nosauks daudzus iemeslus. Bet es gaidīju, ka tas kungs man svētīs tā, ka man nekā nepietrūks.
daudz šodien saka, bet es sagaidīju, lūk, es te atnesu desmito, un man vajadzēja simtkārtīgi atnākt, bet neatnāca. Es esmu vīlies. Daudzi no mums šodien sacīs, bet tas kungs mani nedziedina, un viņi zaudē ticību. Ja es saku, viena roka, viena kāja, viena acs labāk debesu valstībā, nekā ar divām kājām un pazušanā. Mēs runājam par šo, ko mēs varam veikt miesā un izlasot miesīgi un burtiski šos notikumus. Un ko mēs varam veikt svētā gara spēkā. Es šodien negribu runāt par notikumu, kas aizrakstīts Bībelē. Es šodien gribu runāt par iekārdināšanu pēc to spēku, kurā mēs varam uzvarēt savus, pasaules saka, skeletus. Es sacīšu savus dēmonus, es sacīšu savas iekāras, es sacīšu savus grēkus. Mēs nevaram viņus uzvarēt ar savu miesu prātu, ar zināšanām vai kaut ko, bet Dieva gara spēkā. Dieva gara spēkā. Es varu uzvarēt visu savu nepatiku, slinkumu nevaļu, pārvarēt visu to, ko es nesaprotu. Kungs, tavā spēkā. Un tas nav kaut kas uzrakstīts priekš manīm vai priekš manas dzīves. Jēzus dodās uz Jeruzalem. Šis ceļš. Vecajā darībā daudzi pravieši, izcili vīri, miera ceļojumos, ir devušies tieši pasvītrojot šo misiju, kā miera ķēniņš. Tikai Dieva svētā gara spēkā mēs spējam satvert šo miera vēsti savā nemierā, savā uztraukumā. Mēs šitai tikko lasējām šajā rakstu vietā. Vistuvāk stāvošie mācekļi, nu pat tās 3 gadus staigājuši ar Jēzu kopā. 3 gadus! Tas ir laiks, jeb nav laiks. Ir 3 gadi pavadīti. Dienu un nakti, tikai varbūt tās naktis nekad, ja es uzkāp kalnā Dievu lūgt. Tas ir laiks. Un viņš nesaprata. Viņi arī bija vīlušies. A mēs domājām, kādu nomiršanu tu uzcels valstību. Mēs līdz ar tevi sēdēsim blaku. Es vēlreiz gribu pasvītrot Dieva svētā gara nozīmi. Par šo Jēzu Kristu runā Daniels. Par šo Jēzu Kristu runā Dāvids. Dieva svētā gara piepildīts. Šo pašu Jēzu Kristu gaida pravieši. Gaida atpestīšanas dienu. Bet Izraels. Bet tu vie cilvēks. Kuri nav svaidīti, kuri nav novērtējuši šodien Dieva svētā gara spēku un nozīmi draudzē, viņi šodien to neredz. Viņi šodien to neredz. Un viņiem nav nedz bijāšanas, nedz bailes Dieva priekšā, kas šodien notiek. Dievs ir bijājams. Un mēs šodien atkal stāvam tā priekšā, kad Kristus nāks. Mēs šodien atkal stāvam tā priekšā, kad Kristus nāks. Šeit tālāk ir rakstīts. Tāds pravietojums. Ziniet, kā kādreiz šie vecie farizēji, augstie priesteri sacīja, kad ir labāk, ka viens mirst nekā visa tauta iet bojā. Šeit ir līdzīgi vārdi. Viņam visa tauta, visa pasaule seko, un jūs neko nevarat izdarīt. Visa pasaule. Es, kad lasīju šo vārdu,
Man tāda viegla, tāda tirpiņa. Es arī esmu šo farizēju mutē. Es arī esmu tā visa pasaule. Un šeit nākošajās panta rindās, ko es lasēju, ir rakstīts, kad viņu meklēja grieķi. Viņš vēl nav nomirs un augšām cēlies. Viņu meklēja grieķi. Viņš neatnāk pie tevīm tāpēc, ka tu sēdi. Viņš atnāk pie tevis tāpēc, ka tu meklē. Viņš atnāk pie tevis tāpēc, ka tu viņu neatlaidīgi meklē. Un šeit atnāk grieķi. Redzējuši, dzirdējuši visas pasaules glābšanas iesākums. Mēs esam šo rakstu mācītāju un farizēju pravietiskajā vārdā un mutē. Viņam seko visa pasaule. Jāņa evaņģēlijā tas nav rakstīts. Uz kurien Jēzus dodās? Uz kurien Jēzus dodās? Viņš dodās uz templi. Viņš dodās uz Dieva namu. Uz vietu, kur notiek pielūgsme. Uz vietu, kur cilvēks var atbrīvoties no grēka. Uz vietu, kur cilvēkam ir jāsaņem dziedināšanu. Uz vietu, kur cilvēks saņem norādījumu vai pravietojumu, Dieva vārdu vai taisnu spriedumu. Lūk, kur dodās Jēzus Kristus. Un viņš aiziet uz šo vietu un tur notiekās pirkšana un pārdošana. Tur notiekās netaisnība augstākajā līmenī. Izrādās tas korumpētais tirgus un tā nelietība pieder augstajam priesterim. Baznīcas galvai pieder visa šī te spekulācija, iedzīvošanās, viss šis negods un tautas bēdas pieder augstajam priesterim, kurš vienīgais drīkst ieiet vissvētākajā vietā. Viņš ir nosmērējies caurī. Netīru sirdi, netīrām rokām. Un viņš nekādu grēku nevar tur ienest. Lūk. Un šī te baznīca, šī te kalpošana, ierauga, ka nāk viņu drauds. Nāk viņa drauds. Cik mums šodien bieži uz spēles patiesai kristietībai, patiesiem kristiešiem ir liktas attiecības ģimenē, ir liktas attiecības ar draugiem, attiecības ar sabiedrību, attiecības ar skolu, ar valdību, ar iestādēm, tāpēc, kad mēs gribam rīkoties taisnīgi un pareizi. Cik daudz? Un cik daudz vieglāk ir lavierēt starp patiesību un starp ļaunumu un netaisnību. Cik daudz vieglāk iet pa vīdiņu, ja runā skaļi patiesība, atliek trīs soļi paiet uz ļaunumu. Ja ļaunums ļoti uzmācās, trīs soļus uz patiesību. Īsti nevienam nepiederēt, bet būt lojāliem abiem. Mēs šo stāvokli nevaram izmainīt bez svētā gara spēku. Mēs smējēji sabiedrībā, kā sekulāri kristieši, kļūstam smējēji. Mantrauša sabiedrībā mēs kļūstam mantrauši. Sabiedrībā, kas aprunā, mēs kļūstam līdzi aprunātāji vai smējēji. Dieva svētā gara vadīts Jēzus dodās uz templi, uz Dieva namu, uz pašu sirdi. Un viņš ierauga, ka vienīgā vieta, kur drīkstāt ieiet šie paši grieķi, sveštautieši, galgalā sievietes, galgalā grēcinieki. Tas ir tirgus laukums.
spekulantu bedre. Jēzus sauc ļoti precīzi laupītāju bedre. Tā ir vienīgā vieta, kur tautas lielais kopums var pielūgt Dievu. Jautājums ir, kādā varētu to dar? Kādā spēkā tu to dari? Kas tev ir pilnvarojuši to darīt? Jēzum ir pātaga, apgāž galdus, un neviens pret viņu roku nepaceļ. Ziniet? Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka viņi zina, ka viņi grēko. Tāpēc, ka viņi zina, ka viņiem tur nav jātirgo. Viņi zina. Draudze šodien zina, kas ir grēks. Draudze šodien zina, kas ir ļauns un labs, kas ir viltīgs un kas ir taisns. Draudze zina savu morālo stāju un uzvedību. Tik bieži ir, kad nav neviens, kas pasaka. Tik bieži jāpaliek klusu ir, kad tu redzi, ka tavs brālis grēko, bet kā es tam mīļam brālim pieiešu un pateikšu? Visa draudzība vējā. Par draudzi ir Dieva vārds. Mūsu Tēvs debesīs. Un ja es šodien grēkoju, es apkaunoju tavu vārdu. Tu to zini? Vai tu to zini? Ja es šodien uzvedos nepiedienīgi, es apkaunoju tavu vārdu un tu nākošā krustojumā neatvērs muti, es esmu kristiets, tev būs kauns. Jēzus nāk no debesīm un tīra šo Dieva namu. Dzenārā, gara svētā, gara spēkā. Un to 400 gadus neviens nav varējis atļauties izdarīt, kaut gan bija taisni vīri. Vecais Simeons, vecā Anna, kur sagaidīja un zināja, ka Mesijs nāk, bija daudz taisni un svētu vīru. Viņi nevarēja. Bija daudz, kas gaidīja un ilgojās šo dienu. Tikai Dieva gara spēkā. Mīļais brāli un māsa, es varu uzvarēt to grēku šodien, kas ir manā sirdī. To nepiedošanu, to augstprātību, to lepnību, to paaugstināšanos, to pārāko kalpošanu, to pārāko dāvanu. Tikai Dieva svētā gara spēkā. Un ja mēs liekam likumu pret likumu, ja es darīšu tā, tā būs tā. Tā matemātika Dieva valstībā nedarbojās. Tā matemātika darbojās tur, kur ir bauslība un tur, kur ir jāizpilda likums. Šeit ir žēlastība. Un mēs nākam pie Kristus, kāda esam. Kungs, es esmu šeit, man vajadzīgi palīdzēt. Mēs esam stipri. Labi, ja Jēzu Kristu. Labi, ja Dievas svētajā garā. To, ko mums ir jāizdara. Tur, kur mums ir jāiziet. Mēs varam aiziet tikai Dieva svētā garā. Vadīti. Tikai un vienīgi. Un neviena diena, ko Kristus pavadīja virs zemes, nav nodzīvota vai nostaigāta miesā. Tā ir nostaigāta garā. Tā ir nostaigāta paklausot debesu Tēvam, jo tāpēc es esmu nācis. Mans ēdiens un mans dzēriens ir darīt tā prātu, kas man ir sūtījis. Katra diena. Un tad pie Lācara kapa šis vīrs saka, man nevajadzētu lūgt, lai Lācars ceļās augšām, bet to jūsu dēļ
Es lūdzu, lai tavs vārds tiek pagodināts. Draudze, kurai ir šodien jāstāv Dieva svētā gara spēkā, jo jums ir dotas debesu valstības atslēgas. Un ja mēs neatveram durvis, pagāni neienāks. Ja mēs neatveram savas dzīves, pagāni netiks glābti. Jūs domājat, ka mēs varam atnest Dievam dāvanu bez Dieva svētā gara spēka? Mēs varam atnest, kā Pāvils saka, kopuma dāvanu. Jā. Es vienu dienu domāju, Dieva gars uz maniem runāja. Mēs kalpojam šeit. Un dažkārt domas, jā, bet mani brāļi, jā, bet mani rādi, jā, bet mani draugi ir tālu citur. Tu kalpo tur, kur tu esi. Un ja tur būs Dieva svaidīti vīri, viņi kalpos taviem mīļajiem, taviem tuvajiem, viņu vajadzībā. Tā reiz nu Dievs ir iekārtojis evaņģēliju. Tā viņš ir iekārtojis valstību. Tur, kur tu esi. Tur, kur tu dzīvo. Cel valstību. Cel valstību. Pasniedz rokas svešiniekam. Pabaro bāreni. Aizsniedz cietēju. Un tur, kur būs tavi mīļie, kāds Dieva vīrs un kāds Dieva kalps, kalpos. Kalpos. Gara spēkā. Kalpošana vienmēr ir bijusi un ir saistīta ar sevis aizliekšanu. Vienmēr ir bijusi un ir saistīta ar sevis aizliekšanu. Kristus zināja, kad viņš nomirs. Viņš zināja, kad viņš nomirs. Viņš sevi aizliedza par daudziem. Kalpošana vienmēr ir saistīta ar tuvāku mīlestību. Un ja šīs nav, es zinu, ka Dieva svētā gara spēkā to ir iztīrīt savu sirdi no aizspriedumiem. O, tas nav tikai brālis. Un tas ir tikai tāpēc, ka tu viņu pazīsti. Dieva svētā gara spēkā to var mīlēt ienaidnieku. Dieva gara spēkā to var šodien veikt kalpošanu. Un Dievs tevi svētīs. Lūk, tā ir draudze. Lūk, tas ir tas, ko Kristus nākot pateica. Mēs nenākam ar lieliem plāniem. Mēs nenākam ar lieliem projektiem. Apostols Pāvils saka, es nenācu pie jums gudriem vārdiem, bet gara un spēka izpausmē. Vara lietot Dieva resursus. Vara piedot grēkus šodien. Vara šodien lūgt par vienu grēcinieku, un viņu vārds ir ierakstīts debesīs. Brīnišķīga vara. Brīnišķīga vara. Vara šodien lūgt Dievu par slimajiem, un viņš kļūst dziedināts. Vara šodien sagraust un satriektu, pacelt, kad viņš var gavilēt. Tā ir vara. Un Jēzus šo varu paņem no debesīm un atnes virs zemes. Un ziniet, ko Jēzus sacīja? Ziniet, ko Jēzus sacīja? Debesu valstība tuvu klāt pie jums ir pienākusi. Vasaras svētku dienā. Viņi ielīja taisni draudzē. Vasaras svētku dienā. Debesu vara un debesu spēks nonāca ne tikai praviešiem un ķēniņiem, kur ilgojās piedzīvot Kristus laiku un dienu, bet katram. Mums ir uzticēts darbs, un mēs viņu nevaram izdarīt tikai tāpēc, kad gribam. Bet tikai tāpēc, ka esam dzīvi. Mēs viņu varam izdarīt tikai tāpēc, ka mums ir Dieva gara spēks.
Un draudzes uzdevums šodien. Draudzes uzdevums ir šodien. Dievs, kur ir tas spēks? Dievs, kur ir tas spēks, ko tu solīji? Un Dievs nemelo. Dievs nemelo. Tā ir sakārtota dzīve. Tā ir šķīsta sakārtota dzīve, kur mēs dzīvojam saskaņā ar Dievu vārdu, kur mēs piedodam nodarījumus. Lo, un tu var būt dziedināts. Lai kāda vaina tev nebūtu, tu var piecelties un aiziet. Dieva gara spēkā. Draudze uz to ir aicināts. Ziniet, mīļais kristieti, mīļais dievbērns, tu iegūsi cieņu, par ko tu neesi sapņojis. Tu saņemsi apsolījumu un tu iegūsi cieņu, par ko tu neesi sapņojis. Tu iegūsi stāvokli, ko Dievs tev ir paredzējis. Tikai izpildi šo. Tikai nostājies plaisumā starp Dievu un grēcinieku. Nostājies. Un tu iegūsi augstu stāvokli. Ķēnišķa, priesteru, cilts, kas pienes tautas grēkus dievām. Ķēnišķa, priestera, cilts, kas tiešā tulkumā ir tiltu būvētājs starp dievu un pagāniem. Tu tas esi. Dieva gara spēkā. Lūk, kādu piemēru Jēzus ienesa samaitātā caur caurīm korumpētā vidē. Viņš nedomāja par sevīm, par savu ādu. Kungs, ko tu teiksi? Es tev vienmēr klausu. Kungs, ko tu teiksi? Mans ēdiens un mans dzēriens ir darīt tā prātu, kas man ir sūtījis. Mēs lūksim Dievu. Mēs lūksim Dievu. Un tu, kas gribi kaut ko izmainīt savā dzīvē, kas negrib dzīvot pa vecajam, kas negrib kalpot savām prātam, savām ambīcijām, bet ja tu tiešām gribi izmaiņas, sper šos dažus soļus uz Dieva pusi. Viņš sen grib to. Viņš sen grib to. Nāc šeit un mēs kopā Dievu lūksim. Nāc šeit un mēs pateiksim Dievs, es esmu tavā pusē. Esmu gatavs nest kādu upuri, bet gara spēkā. Bet gara spēkā. Un es negaidu, ka tu spētu pienest upuri, tāds kāds tu esi šodien, ja Dievs tevi nemaina. Ja Dievs svētais gars nenolīst pār tevi, es negaidu no tevīm. Un tu var būt kristīts svētajā garā. Bet vai tu esi palicis šai svētajā garā iegremdēts? Mēs lūksim Dievu šīs lūkšanas laikā. Nāc un kopā pārbaudīsim savas sirdis un savas dzīves. Dievs, es gribu būt tavā pusē. Dievs, es gribu iegūt stāvokli To, ko tu esi sagatavojis, es to gribu. Debes Tēvs, Jēzus vārdā. Debes Tēvs, Jēzus vārdā, dārgais Dievs, mēs pateicamies šodien, kungs, ka tu esi tas pats vakar šodien un mūžīgi varenais Dievs. Varenais valdnieks, mans Dievs. Es pateicos, Jēzus vārdā,
ka tevī, dārgais Dievs, mums ir vara šodien, kungs, izmainīt savu dzīvi, Dievs, izmainīt savas domas, Dievs, izmainīt attieksmi, dārgais Dievs, ka tevī mums ir vara, kungs, Dievs, iet pāri ienaidnieku spēkiem, pāri čūskām un skarpiem, Dievs, dzert nāvīgas zāles, kungs, Dievs, Es pateicos Jēzus vārdā, ka mums ir šī vara tevī, Jēzu. Un es šodien lūdzu, brīnišķīgais Dievs, pagodini savu vārdu, Dievs. Pagodini savu vārdu, kungs, savā namā, savā draudzē, dārgais Dievs. Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai tavā vārdā notiek zības un brīnumi, Dievs. Lai tavā vārdā, kungs, slimie tiek dziedināt, Dievs. Lai tavā vārdā miroņi ceļās augšām un svētais gars, Un svētais gars kā nebeidzama upe, Dievs, kā atmūdas gars mans, Dievs, kas mūdina grēciniekus un tautu, Dievs, ka tas plūst mans, Dievs, ka tas šodien mazgā, ka tas šodien pamūdina, dārgais Dievs, mums atvērt sirdis tavam garam, kungs, ka tas pamūdina mums šodien, Dievs, zemu noliekties tavā priekšā, pie tava troņa, Dievs, es gribu izmainīt, kungs. Es gribu saņemt varu pār savu dzīvi, Dievs. Es gribu, kungs, uzvaras dzīvi. Jēzus Kristus vārdā. Es pateicos, dārgais Dievs. Es pateicos, mužīgais, ka tev pieder vara. Ka tev pieder spēks, dārgais glābēji. Un lai ir svētīts tavs vārds šodien, kungs. Lai ir svētīts tavs vārds šodien. Jēzus Kristus vārdā. Mēs lūksim tagad Dievu par tiem, kas grib baudīt, par tiem, kas negrib palikties tajā vietā, tajā saklumā, tajā zināšanās, kurās tu dzīvo no svētdienas uz svētdienu. Bet lūksim Dievu par izmaiņām, par Dieva svaidījumu. Un es zinu, ka jūs esat lasējuši vārdu, ka šī suga citādi neiziet, kā ar lūkšanas un gavēšanas palīdzību. Un šis vārds uz maniem ir runājis. Un es sev uzdevu jautājumu, kā labi es ceru, kad sātans atkāpsies bez lūkšanas un gavēšanas. Kā labi, lai es ceru, kad Jēzus sacīs skaidri. Tavu ģimeni. Tavs vīrs, tava sieva, tavi bērni nevar izmainīties bez lūkšanas un gavēšanas palīdzību. Tas ir draudzes ierocis un instruments. Šodien šeit notiek lūkšana. Es negribu šodien tevi aicināt, dot solījumu, gavēt. Jo pieņemt lēmumu, gavēt, miesīgi, tas ir līdzīgi pašnāvībai. Tā ir katastrofa. Ja Dieva gars tevi ieved skumjās par draudzi, par ģimeni, par dzīvi, ieved šajā cīņā, tad tu ar prieku un ar spēku tam ies cauri un baudīs uzvaru. Bet es aicinu tevi šodien domāt, ka tas ir vienīgais veids pret sātanu, pret tumsu, pret to, kas iznīcina visu, kas ir svēts un skaists. Vienīgais veids.